Vilmārs un Zeltīte Grabovski ar 6 mēnešus vecu meitiņu Adelainu ir viena no Rēzeknes ģimenēm, kam nācās steidzami risināt problēmu, kā nodrošināt sevi ar karsto ūdeni. Jaunie cilvēki dzīvo īrētā dzīvoklī, kurā iepriekš nav bijis ūdens sildītājs. To nācās uzstādīt pašiem, un tas prasīja neplānotas papildus izmaksas. Ņemot vērā, ka boileriem cena ir izaugusi, es dabūju lietoto boileru uzliku, un elementāri, lai viņu pieslēgtu, man izmaksāja kaut kur materiālos viena ap 70 eiro. Bez instrumentiem. Tas ir tikai materiāls, elastīgie savienojumi, plasmasas caurules. Bez boilera un bez darba. Bez boilera un bez darba, jā. Jo, ja tas būtu vēl ar kāda svešām rokām, ar santehnikai rokām, tad vēl tas būtu papildus izmaksas. Plus boileris. Nu, es domāju, kādi 200 tas izmaksā. Parastiem iedzīvotājiem. Mums tas izmaksāja līdz 100. Viens no izaicinājumiem, ar ko nācās saskarties, veicot sildītāju uzstādīšanu, ir novecojusi elektroinstalācija. Turklāt mājā, kur dzīvo jaunais pāris, pašlaik tiek veikti cokola nostiprināšanas remontdarbi, kas arī rada zināmas neērtības. Mums vienu dienu nebija ne karstā, ne augstā ūdens, vīra arī nav mājās, boilera loģiski nav. Un ar zīdēni, viegli nav, jo tev pat elementāri atnākot no pastaigas nav kur rokas nomazgāt, lai bērnu paņemt uz rokām. Un arī to pašu dibenu nomazgāt vēl kaut ko, drusku nereāli. Arī Rēzeknietes Laumas ģimenē tiek apsvērta doma par boilera iegādi, jo pagaidām vienīgā iespēja tikt pie karstā ūdens uzsildīt to teikannā. Gribējām uzlikt to tādu sistēmu, kur iet ar elektrību. No elektrības sildās ūdens, bet sit ārā korķus, un īstenībā tā ir ļoti liela problēma. Mums ir viens tāpēc dzīvoklis, un ir īsti boileri nav kur ielikt. Tāpēc būs jādomā, ko darīt. Jo arī, piemēram, liekot to elektrību, kas ar elektrību, jā, tu nezini, vai tev ir izdevīgāk tāda veida likt, tā kā, lai ir sildās ūdens, vai arī, lai ir tā fiksētā cena, ko viņi piedāvāja mēnesī, kas tur, laikam, 120 eiro. Pieaugot dabasgazes cenām, siltumenerģijas tarifi ir cēlušies vairākās pašvaldībās, taču Rēzeknē tarifs ir rekordliels, te jau 200 eiro par megavatstundu, līdz ar ko karstā ūdens izmaksas ir 16 eiro par kubikmetru. Tarifa kāpums veicināja arī ūdens sildītāju pārdošanas apjomus. Tā kopš maija sākuma valstī tie ir pieauguši aptuveni par 10%, savukārt Rēzeknē pat par 100% norāda Latvijas tirgotāju asociācija. Diemžēl jāsaka tā, ka iepērkot, ja ienākot jaunām sildītāju partijām, tās ir dārgākas. Gada laikā, tas pieaugums ir 20-30%. Šogad bija problēmas ar to, ka Ķīnā bija ļoti stingri Covid ierobežojumi, un vēl tagad Covid dēļ ostās ir sakrājušās, ostās ir stāv reidā ļoti daudz kuģu un gaida iekraušanu. Rēzeknes lielākā santehnikas un sadzīves tehnikas tirgotāja kā Senukai sniegtā informācija liecina, ka jau no aprīļa sākuma Rēzeknes Madonas Daugavpils, kā arī interneta veikalā, bija vērojams plašs pieprasījums pēc ūdens sildītājiem un to piedarumiem. Divu nedēļu laikā veikalā Rēzeknē tika nopirkts tāds boileru apjoms, kā iepriekš 3 mēnešu laikā. Lielākais pieprasījums ir pēc 30 līdz 50 litrus lieliem ūdens sildītājiem. Aktīva iedzīvotāju vēlme pieslēgt boilerus raisa bažas arī māju apsaimniekotājiem. Piemēram, pilsētas lielākā daudzdzīvokļu māju apsaimniekošanas uzņēmuma Rēzeknes namsaimnieks vadītājs norāda, ka mājās esošie tīkli ir novecojuši, un lai uzliktu dzīvoklī boileri, būtu nepieciešams palielināt ievadstrāvas jaudu no 16 līdz 20 ampēriem. Iepriekšējos 3-4 gadus atpakaļ Rēzeknes namsaimnieks saņēma tādus pieteikumus no iedzīvotājiem un saskaņoja, bet pēdējā pusotra gada mēs nesaņemam nevienu pieteikumu, jo sadales tīkls ir izņēmis prasību, lai iedzīvotājs saskaņotu ar apsaimniekotāju, ievad strāvas automāta palielināšanu, kas šobrīd noved pie tā, ka pagājušajā gadā mēs esam remontējuši sadales tīkla vietā 10 sadalnes skapjus, šogad jau 5 mājas ir rindā.
Nespējot kontrolēt ūdens sildītāju uzstādīšanu dzīvokļos, uzņēmums gatavojas tam, ka pirmajos vasaras mēnešos boileru ierīkošanas tempi pieaugs, kas radīs nopietnas sekas. Problēmas stāvvados, sadales skāpjos, sliktākajā gadījumā nav izslēdzami arī ugunsgrēki.